Re, viss ēters ir te! Nu, COVID-19 konstatēta jauna mutācija Omikron, un tas darīs ļoti bažīgus daudzus ekspertus, jo par šo jauno paveidu vēl ir ļoti maz zināmā. Viens no riskiem, ka tas varētu būt daudz lipīgāks. Bažās par Omikron paveidu Latvijā ir koriģētas galvenās rekomendācijas balstu vakcīnu saņemšanai, paredzot, ka trešo poti pēc vakcinēšanās ar AstraZeneca varēs saņemt jau pēc 5 mēnešiem. Vairāk mēs jautāsim Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projektu vadītāja Ieva Juhņēvičē. Labrīt. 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 Jā, nu šķiet, ka šobrīd atkal ir diezgan daudz neskaidrību par to, kur un kad un kurš vispār var saņemt balsts vakcīnu. Es domāju, iziesim soli pa solim, ņemot vērā dažādās vakcīnas. Kādi tad ir attiecībā uz katru noteikumi? Tātad, ja cilvēks ir saņēmis Moderna vai Pfizer, ja ir saņēmis AstraZeneca un ja ir saņēmis Janssen vakcīnu? Jā, nu tad varbūt es sākšu ar to, kad pirmdien notika imunizācijas valsts padomes sēde un vakar, tātad ir vakarā saņemta rekomendācija attiecīgi par šīm izmaiņām. Šī, protams, ir atkal kārtējā pagaidu rekomendācija, pēc kārt šī jau ir ceturtā, tad kā mēs saprotam situāciju un apstākļi visu laiku ir mainīgi, līdz ar to ir pieļaujams, ka, protams, arī nākotnē kaut kas līdzīgs varētu būt un rekomendācijas var pamainīties. Un tad, ja mēs ejam jau tagad pa solīšiem, tad tas ir, man liekas, tās galvenās un svarīgākās izmaiņas, ko tad šodien mēs arī publiski arī skaidrosim sabiedrībai un arī nodosim informāciju visiem vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem. Tātad iepriekš noteiktajām iedzīvotāju grupām, kurām ir jāsaņem balstu vakcinācija ir jāsaņem visām personām no 40 gadiem. Un savukārt personām no 18 gadiem, ja ir pirmreizējā vakcinācija ir bijusi ar mRNS vakcīnu, tad pēc 6 mēnešiem. Tātad izmaiņas 40 gadi, numur viens. Otrs pēc pirmās vakcinācijas ar vīrusu vektoru vakcīnām, tā kā jūs minējāt. Tātad Janssen vakcīnas visiem iedzīvotājiem no 18 gadiem pēc Janssen vakcīnas saņemšanas pēc 8 nedēļām būtu jāsaņem nākamā deva. Savukārt, kas attiecās uz AstraZeneca, visiem iedzīvotājiem vecumā no 18 gadiem pēc 5 mēnešiem ir jāsaņem nākamā deva. Ņemot vairāk, tas ir... Es atvainos, bet tomēr vēl... Jā, labi, labi. Jā, tātad, Janssen, visiem iedzīvotājiem no 18 gadiem... Pēc... 8 nedēļas. Pēc 8 nedēļām. Pēc 8 nedēļām. Ejam pēc nākamās labi. Puķi. AstraZeneca visiem iedzīvotājiem no 18 gadiem pēc 5 mēnešiem, jeb 150 dienām. Jā. Pfizer un Moderna, tātad tās ir mRNS vakcīnas, un tātad iedzīvotājiem vecumā no 40 gadiem ir jāsaņem pēc 6 mēnešiem, iedzīvotājiem no 18 gadiem var saņemt. Var saņemt? Var saņemt nav... pēc 6 mēnešiem, bet nav tā kā stingra mēs varam teikt, ka stingrāk ir no 40 gadiem, bet visi, kas jau ir vakcinējušies, var meklēt savas iespējas saņemt. Jā, tieši tā. Gribēju vēl precizēt, jā, vakcinācija, manavakcīna.lv lapā ir atrodams teksts par to, ka brīdinājums, ka cilvēkiem līdz 30 gadiem nerekomendē. Es vēlreiz atkārtošos. Tad imunizācijas valsts padomes sēde notika pirmdien, vakarā ir saņemts protokols. Šodien pieļauju, ka jau ir 8:00, un mūsu kolēģi šobrīd veic izmaiņas rokasgrāmatā. Paralēli notiek izmaiņu veikšana tehniskajos risinājumos. Tā ir skaitā vietnē mana vakcīna. Nu, skaidrs. Jā, ņemot vairā par to, ka tas viss ir arī tapis nesen par AstraZeneca runājot. Ja cilvēks, teiksim, vakar to sadzirdēja, šodien jau skrien, jo viņam tieši tie 5 mēneši ir pagājuši, vai tas jau būs praktiski iespējams, vai tur būs kaut kādi, nezinu, varbūt datu ievadas problēmas, nu, ka kāda diena viņa ir jānogaida to? Tātad mēs jau no pirmdienas strādājam pie tehniskā risinājuma. Tehniskais risinājums principā ir gatavībā. Šodien mums galvenais ir izveikt izmaiņas rokasgrāmatā, vakcinācijas rokasgrāmatā, jo tā ir saistoša vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem. Un līdz ar to saskaņā ar to vakcinācijas pakalpojumu sniedzēji jau pēc jaunajām rekomendācijām varēs nodrošināt balstu vakcināciju. Mēs tehniskais risinājums gatavs. Šodien notiek informācijas nodošana vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem. Tātad ar rītdienu mēs uzsākam jau balstu vakcināciju pēc jaunajām IVP rekomendācijām. Bet tad šodien vēl var gadīties, ka esot mājās? Ņemot vairāk, ka informācija ir publiski izskanējusi jau vakardien, tad līdz ar to šādi gadījumi nebūs. Vienīgais, ka var gadīties, ka vēl pieņemsim, ja cilvēks aiziet 10:00, tad šī informācija vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem nebūs vēl dokumentēta vakcinācijas rokasgrāmatā.
Dažādas tādas interesantas lietas pēdējā laikā tiešām parādās saistībā ar balstu vakcīnu sociālajos tīklos. Mazliet arī gribēšu lūgt skaidrot un komentēt. Ir redzēti ieraksti, nu, piemēram, par tā, ka ģimenes ārsts saka, vispirms uztaisīsim analīzes uz antivielām, nu, un tad es lemšu, vai dot balstu vakcīnu vai nedot. Vai tas atbilst protokolam? Ziniet, kā šeit attiecībā uz konsultāciju ar ģimenes ārstu, jo tāpēc jau cilvēks griežās pie ģimenes ārsta, jo visticamāk ģimenes ārsta viedoklis ir izšķirts. Šie gadījumi ir jāskata katrs individuāli. Un pēc būtības tā nevajadzētu būt, ka cilvēkam tiek atteikta balstu vakcinācija. Un ja pēkšņi šādi gadījumi tomēr notiek, tad cilvēkam vienmēr ir iespēja konsultēties vēl ar kādu speciālistu un saņemt balstu vakcināciju citās vakcinācijas kabinetos, kuros tiek sniegts šis pakalpojums. Tātad vienkārši iet un tad meklēt citur. Vēl citu speciālistu. Vēl viena no versijām ir, ka līdz šim tā balstu vakcinācija nesot īpaši reklamēta. Jo vienkārši nepietiek vakcīnu. Vai jūs varat apliecināt, ka neatkarīgi no tā, ar kuru vakcīnu cilvēks ir vakcinēts, pietiks Jā. Pilnīgi jebkuras? Šī informācija ik pa laikam izskan, un ik pa laikam tad mēs arī stāstam cilvēkiem, ne, vakcīnu ir vairāk kā pietiekami. Šobrīd mums ir Latvijā pieejams vairāk kā miljons vakcīnas, visa veida vakcīnas, gan Pfizer vakcīnas, gan Moderna Spikevax vakcīnas, Moderna vakcīna, gan Janssens, gan arī AstraZeneca. Šobrīd noliktavā, pašā noliktavā, tātad vēl nav izvedāts par vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem, ir teju miljons. Savukārt pašā sistēmā ir vairāk kā 150 tūkstoši. Un atkal nākošās piegādes būs nākamo nedēļu, tā ka nē. To es gribētu noliegt un apstiprināt, ka vakcīnas pietiek visiem. Starp citu, kā cilvēks var noskaidrot, kur saņemt kādu vakcīnu? Jo es zinu, ka ir cilvēki, nu, kuri ir tā sev principiāli nolēmuši. Nu, ar mRNS vakcīnu es nevakcinēšos. Man bija pirmās divas AstraZeneca. Es arī gribu turpināt ar AstraZeneca. Kā rīkoties, lai atrastu, kur viņas ir? Jā, šī informācija ir pieejama mājaslapā, kā arī noteikti var zvanīt pat tālruni 8989, kas visticamāk ir visātrākais un ērtākais veids, jo tur arī visas izmaiņas regulāri tiek, tātad, tiek veiktas, un līdz ar to operators var sniegt šo atbildi. Kurā mājaslapā? Mājaslapā man vakcīna LV un tad COVID-19. COVID-19.gov.lv. Jā. Vēl viens aktuāls jautājums, protams, par bērnu vakcināciju vecumā līdz 12 gadiem vai no 5 gadiem. Visticamāk, mēs zinām, ka Eiropā šī virzība ir notikusi. Kas šobrīd notiek Latvijā? Vai tā iespēja tiek vērtēta? Vai ir kaut kādas prognozes, kad tas varētu praktiski sākties? Jā, tātad pirmdien imunizācijas valsts padome vērtēja arī attiecīgi bērnu vakcināciju vecumā no 5 līdz 11 gadiem. Un vakar arī esam saņēmuši jau šo rekomendāciju, tātad šobrīd tiek strādāts jau pie procesa. Mums ir jāņem vērā to, ka tātad šis process Latvijā notiks pietiekami ātri. Šobrīd tiek gatavoti tātad atkal saistošā vakcinācijas izmaiņas vakcinācijas rokas grāmatā vai drīzāk papildinājuma vakcinācijas rokas grāmatā, kas attiecās uz bērnu vakcināciju. Tad attiecīgi šo informāciju mēs sagatavosim un nodosim vakcināciju pakalpojumu sniedzējiem. Bērniem paredzētās vakcīnas plānotas tieši tāpat kā visur citur pasaulē piegādāt decembra otrā pusē. Tātad līdz tam laikam būsim gatavi, lai tiklīdz kā vakcīnas nonāk Latvijā, varam uzsākt bērnu vakcināciju. Šobrīd plānots, ka bērnu vakcinācija notiks ģimenes ārsta praksēs un ārstniecības iestādēs. Cik daudz vakcīnas bērniem paredzēts iegādāties? Ja mēs skatāmies tātad kopumā pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem ir 141 persona vecumā no 5 līdz 11 gadiem. Tātad līdz ar to tad, attiecīgi pēc šī skaita arī 141 tūkstotis, jā, es laikam nepateicu tūkstotis, tad 141 tūkstotis bērni ir, un tātad attiecīgi šim apkomam, protams, ir tiek pasūtīts. Mēs šodien... Un vēl jāpiezīmē, ka šīs vakcīnas būs citā iepakojumā un citādā.
Mēs šodien ziņās jau arī stāstījām par to, ka plaša izbraukuma vakcinācija norisinās Latgales reģionā. Mm-hmm. Kāda ir atsaucība, kāda ir rezultāta? Jā, Latgala pēdējo nedēļu laikā ir viena no tādām visstraujāk augošajiem reģioniem tieši vakcinācijas aptverē. Un mēs redzam, ka tiešām šis palielinājums ir, ja mēs skatāmies tādu salīdzinājumu, arī dzen pa Latgales pilsētā, nu, pieņemsim, ja mēs salīdzinām Rīgu, kurā ir 68%, tad Daugavpils jau ir sasniegusi 62%. Joprojām notiek šī tāda, es gribētu teikt, kampaņu veidīga izbraukuma vakcinācija pa jau pa novadu pagastiem. Ir bijusi gan Krāslava, gan Lūdza, šonadēļ noslēgsies Rēzeknes novads, sāksies Preiļu novads, jo notiek atkārtot izbraukuma vakcinācija jo pirmās pocas un otrās pocas. Tā ka līdz ar to tas tiešām ir attaisnojis, un mēs redzam, ka iesaistoties pašvaldībām un jau kopā ar pašvaldībām detalizēt plānojot un lūdzot pašvaldību gan administrācijas, gan sociālo darbinieku palīdzību cilvēku uzrunāšana, cilvēki atsaucās un dodās vakcinēties. Tā ka mēs noteikti turpināsim šo pieeju līdz brīdim, kamēr sasniegsim aptveri, kopēju aptveri tādu, kādu mums būtu jāsniegt.